Katrā namā vai tādams, visur balsis man atbildēja, nē, tādas nav jāiet tālāk jāmeklē, vai gan ļaudis mani par muļķi tur, būtu vismaz pateikuši, kur. Un kad apsai gāta bija vai puse pasaules, jūtu klusi kāds piezogas, nu man vakus nostājas. Gribu iet, bet kāds aiz tērbelis turīgs, solis mokas un sirdī dur. Manu nāvi jau vakus, bet ceļu tik daudz, vai gan visus nostaigās būs ļauts. Vieti vai bez prāšu nav gāna, arī es reziņā skatījos un tā bija nelaime mana. Es vienalga un priekšā tikai ceļš. Beidzot es vecais klaidonis uz vilciņa pakritu, cauri putekļu miglai ieraudzīju savu sapņu meitiņu. Visi ļaudis man apkārt sastājās, cik traudāja, cits pasmējās un smējēju, ko kā tur viņa stāv un labi, ka nāvējau. Visi ļaudis man apkārt sastājās, cits traudāja, cits pasmējās un smējēju, ko kā tur viņa stāv.